CD Projekt Red turpina mūs ķircināt ar jaunajiem Cyberpunk 2077 labumiem. Super Smash Bros. Ultimate beidzot varētu būt pabeigta un Blizzard meklē veiksmi TV ekrānos. Varbūt pārmaiņas nāks par labu. Ar jums ir Artūrs un šis ir Ziņu dēls. Super Smash Bros. Ultimate izstrādātājs šodien nāca klajā ar paziņojumu, ka spēlē kopumā būs 88 cīnītāji un neviena vairāk. Visam labām lietām kādreiz jābeidzās. Otrā Fighters Pass kolekcija būs beidzamā, un spēle beidzot varēs tikt uzskatīt par pabeigtu. Šī cīnītāja kolekcija vēl nav zinām, taču spēles autors Masahiro Sakurai norāda, ka galvārds personāžu atlasei ir aiz Nintendo, nevis viņa. Ko viņš darīs pēc Smash Ultimate pabeigšanas nav zināms, taču skaidrs tas, ka tas nebūs Smash turpinājums. Te laikam aizpald mūsu cerības par spēlējumu Dante no Devil May Cry sērijas. No Man's Sky turpina kļūt labāka spēle, un tagad varam ceļot kosmosā izmantojot dzīves radības. Living Ships atjauninājums ļauj jums pašiem izaudzēt no olas savu personīgo dzīvo kosmosa kuģi. Šo kuģi gan nevarēs uzlabot, taču gluži tāpat kā viss cits iekš No Man's Sky, tie būs nejauši ģenerēti, un katram būs savs unikālo īpašību sastāvs. Ja gribi, lai tas lido ar hyperdrive, nāksies to mīlēt un nolot, atjauninājums ir pieejams visiem No Man's Sky spēlētājiem. Vai aizvien jūties nomākts pēc Cyberpunk 2077 pārcelšanas? Nvidia par tevi parūpējusies! Tagad tev ir iespēja laimēt GeForce RTX 2080 Ti Cyberpunk Edition videokartu. Presents are the best way to show someone how much you care. It is like this tangible thing that you can point to and say, hey man, I love you, this many dollars worth. Nvidia un CD Projekt Red ir apvienojuši spēkus, lai izveidots visai interesantas spēles iedvesmot dizaina videokartu. Par nelaimi, kartas ir ierobežotā daudzumā, tikai 200 vienības. Vēl ļaunāk, tu tās nevar iegādāties. Nvidia šīs kartas izspēlē savā Twitter kontā. Link uz konkursu atradīs zemāk. Aizrauj elpu, vai ne? Sony ir apstiprinājuši, ka PlayStation 5 izziņošanas laika īpaši neatšķirsies no PlayStation 4 izziņošanas. PlayStation 4 kampaņa aizsākās ar februāru izziņošanu un konsole tika izlaista tā paša gada novembrī. Ņemot vērā, ka februāris jau tuvojās nobeigumam, cik reāli būtu sagaidīt konsoles izziņošanu vēl šomēnes? Sony vārdi, protams, tieši neliecina par februāru izziņošanu. Tikpat labi, tas varētu nozīmēt laiku starp izziņošanu un relīzi. Kas nozīmē, ka šoreiz konsole tik tiešām varētu iznākt decembrī uz Ziemassvētku sezonu. Pie tam jau iepriekš izziņojām, ka Sony nevar izlemt par PlayStation 5 galējo cenu un gaida Microsoft cenas izziņošanu. Tas arī varētu kalpot kā šķērs prezentācijai, jo būtu visai dīvaini izziņot produktu bez relīzes datuma un cenas. Tad atkal Microsoft to pamanījās izdarīt The Game Awards ietvaros. Tādēļ šobrīd mani nekas vairs neizbrīna. Varbūt Sony pat nevajag neko izziņot, jo izskatās, ka 4chan visu tā pati jau zina. Formā ir nopludināts abu konsoļu specifikācijas, un uz doto brīdi izskatās, ka PlayStation 5 varētu būt nedaudz spēcīgāka videokarta, kamēr Microsoft konsolē ir jaudīgāks procesors. Ja šīs specifikācijas ir patiesas, nevar viennozīmīgi apgalvot, ka viena konsole ir ātrāka par otru. Microsoft procesors ir par 100 MHz ātrāks, kamēr PlayStation 5 videokarte ir teju par veselu teraflopu jaudīgāk. Abām konsolēm 4 GB DDR4 operatīvās atmiņas, bet PlayStation 5 būšot par 2 GB lielāka videokartes atmiņa. Sony SSD ir ātrāks, taču ar visai šokējošiem 500 GB, kas viennozīmīgi liek aizdomāties par šīs informācijas patiesību. Atmiņas ātrums pārsteidzoši ir lielāks uz Xbox Series X, kas ir dīvaini ņemot vērā SSD un videokartes jaudu. Iespējams, tie 100 MHz spēlē lielāku lomu nekā varētu likties. Taču jāņem vērā, ka 4chan dalībniekiem reti ir taisnība, un šī informācija visticamāk nav patiesa. Pat ja šīs ir specifikācijas no tā saucamajiem devkitiem, galējais produkts var krietni atšķirties.
E3 2019 ietvaros Square Enix solīja, ka Final Fantasy 7 remakes nonāks pie spēlētājiem uz diviem Blu-ray diskiem. Melots nav, jo spēles faili pirms ielāpiem sastādīs vismaz 100 GB. Spēle būšot pilna ar ļoti augstas kvalitātes sižetiskām ainām, par ko varam labi pārliecināties, vērojot nesen publicēto spēles atklāšanas ainu. Uzmanību! Spoiler! Šinī brīdī tiešām negribas ticēt, ka PlayStation 5 būs nieka 500 GB SSD disks, jo jau tagadējās paaudzes spēles pamanās aizņemt tik daudz vietas. Netflix šķietami nav mierā tikai ar Witcher adaptāciju, jo Blizzard ir gatavi uzsākt sadarbību ar straumēšanas milzi, lai izveidotu Diablo un Overwatch animētās sērijas. Šī informācija nāk no Nika Van Dyke, kas ir Activision Blizzard Studios prezidents. Nē, Bobijs Kotiks aizvieni savā vietā. Activision Blizzard Studios atbild par TV un filmu saturu veidošanu no kompānijai piedarošām spēļu frančīzēm, kā piemēram Call of Duty. Blizzard izstrādātās spēļu sižeta ainas vienmēr bijušas lielā cieņā un labi nostrādāts. Tādēļ šāds pavērsiens nav liels pārsteigums. Fani jau sen prasījuši Overwatch animētās sērijas. To, cik tās būs labas, laiks vien rādīs. Taču Blizzard noteikti vajag uzvaru vismaz vienā lauciņā. Pēc visa fiasko ar Ķīnu, Warcraft 3 Refund, Reforged un citām problēmām. Uz Switch klusām ir nonākusi arī Warface, spēle, kas ir izstrādāta uz CryEngine bāzes. Spēle ir bez maksas un ir pirmā spēle, kas izmanto šo dzini uz Switch. Protams, lai spēle veiksmīgi darbotos, nācies šo to upurēt. TV režīmā spēle darbojās ar 30 FPS un 720p izšķirtspēju, savukārt portīvajā režīmā uz 540p. Vizuāli to noteikti pamanīs pat Switch lietotāji, jo vairākums spēļus konsoles darbojās 1080p TV režīmā un 720p portīvajā. Spēle gan nav svaiga, tā iznāca 2012. Gadā un patiesībā kalpo vairāk kā veids CryEngine 3 atrādīšanai. Tomēr Switch kārtējo reiz pierāda, ka izmēram nav nozīmes. That's what she said! Baldur's Gate 3 pašlaik izstrādā Larian Studios, kurus labāk zinām ar tādiem projektiem kā Divinity Original Sin sērija. Mums beidzot būs iespēja ieraudzīt spēles gameplay 27. Februārī PAX East ietvaros. Tiem, kas pasākumu neapmeklēs, jeb lielākā daļa Latvijas gameri, būs iespēja vērot atklāšanas tiešraidi internetā. Viss, ko esam redzējuši tik tālu, ir vien teaser trailers, kad tika izziņot Google Stadia. Pašlaik ir zināms, ka spēle būs pieejama uz PC un Stadia. Runājot par lietām, kas ir mirušas un nav aktuālas, Google ir izziņojuši, ka Stadia beidzot nonāks arī citos telefonos, nevis tikai uz pašu izstrādātajiem Pixel sērijas viedtālruņiem. Servis sākot ar šodienu ir pieejams arī Asus, Samsung un Razer telefonu lietotājiem. Samsung nometnē vajadzēs vismaz Galaxy S8 vai jaunāku ierīci, bet Razer un Asus nometnē kādu no gamer telefoniem ROG Phone 1 vai 2 un Razer Phone 1 vai 2. Stadia gan aizvien nav pieejama Latvijā, un es nesaprotu, kādēļ mēs par to turpinam runāt. Inter! Epic Games Store turpina dāvināt bezmaksas spēles, un sākot ar šodien ir iespējams lejuplādēt Assassin's Creed Syndicate. Spēle būs pieejama līdz pat 27. Februārim. Spēle novērsa daudzas Unity nepilnības un tika uzņemta visai pozitīvi. Šī bija pēdējā klasiskā Assassin's Creed formulas spēle, tādēļ, ja vēl neesi pamanījies to iegādāties, šī ir lieliska iespēja, lai izjustu to viktoriāni laikmeta Londonas atmosfēru. Arī mūsu portālā ir jaunumi. Inters uztaisīja apskatu par Patapon 2 remasteri, un es uztaisīju apskatu uz Journey of Life. Noteikti noskatāties arī tos video. Neaizmirstiet arī par šī mēneša rakstu konkursu, kurš pamazām tuvojās savam nobeigumam. Ja vēlaties tajā piedalīties, noteikumu links būs aprakstā. Paldies mūsu Patreon atbalstītājiem, paldies mūsu skatītājiem, liekat laikus, dalieties ar šo video sociālajos tīklos, abonējiet, ja to vēl neesat izdarījuši, kā vienmēr ar jums bija Arturs Bruško, un uz tikšanos portālā sitequest.lv.